Tas, ko mēs gribam uztaisīt šim te, tā kā, turpinājumu. Tā kā turpinājumu. Nu, īstenībā, pirms jau viņš nāca, jau mēs zinājām, jo tajā mirklī, ka mēs uztaisījām šo te sadarināšanās gredzenu, nu, es uztaisīju, jo Jānis jau... Es jau neko nezināju. Neko nezināju. Un tad man radās jau tad, kad dizainēju šo te gredzenu, man jau radās doma, ejo, bet varētu uztaisīt, tā kā turpinājumu, lai abas divas gredzenes velkot, ir kaut kāds stāsts. Un man jau tas stāsts bija galvā, un pēc tam es Jānim izstāstīju, viņam ļoti, ļoti patika, un tā kā šis te gredzenes, ko šobrīd gatavos, ir tāds turpinājums jau šim te sadarināšanas gredzenam. Pieņemsim, es tagad no priekšu uzzīmēšu šito te, sanāk, viņš ir šitāds te, šis te gredzenes, mm-hmm. Jā? Un tas, kāda mums bija tā doma, lai mēs viņus varētu nēsāt, mēs taisām otru gredzenu bišķiņ mazāku, nu sanāk šaurāku šito te tieši daļu, mm-hmm. bet to bumbiņu, un cipa lielāku. Un bet savalkot jā. Kopā viņus veidot cipa to astoņie, kas ir uz mūžu mūžiem. Yeah. Es jau biju domājis, varbūt no es... Kā tu biju domājis? Brusku varbūt platāku un ar mazāku. Tad... Ā, nu vēnu tādu, nu, bet laulību redzenam jau jāieblīšu tas dimensiju, lai redz. Nu tā kreku jau ir, nu pietiek. Vienkārši Kaspars nesā savādāk, es nesāju to zāru, tad to es pielikšu vienkārši klāt un tas... Nē, no... nu es jau arī, es viņu šobrīd nesāju šitā te, tāpēc, ka man tas tetuvējums ir, redzam, tad viņš spīd uz tā tetuvējuma fona. Viņi jau jūs jau pēc tam... Bet es pēc tam varu nesāt, kā tu gribi. Viens ir šāds, un otru varēs uzvilkt šitā te blākām. Un tā bumbiņa kaut kur... Nu jā. Viņš kopā būs tāds... Man, viens veselums, viens veselums, viens gabals. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.